Skatin after my face, vi vinner ju lyssna därför de har det. Terrorstadgad, go KK, stop the bleeding now. Hey, you met Yossi Bamba, Yossi Bamba, Yossi Bamba, Yossi Bamba, Yossi Bamba, Yossi Bamba. This is the new I'm a hey, who done, daddy, done, daddy, done, daddy, hey. Hey.
22 gadi. 22 gadi atpakaļ. Grupa Mikseri. Varētu teikt, ka uzstājās. Un mēs visu šo laiku nebijām uz skatuves. Kāpēc mēs nebijām uz skatuves? Bet šovakar šeit Lielvārdē mēs esam uz skatuves. Un noteikti mēs nevaram iztikt bez Uldas Zīles! Mēs nekādīgi nevaram iztikt arī bez Jāņa Kalniņa! Un kur nu bez Raivo Andersona? Un lieli, lieli sveicieni, bučas un mīļumi nāk no Edgara. Diemžēl kādam arī ir jāstrādā, viņš ir Norvēģijā un gatavo dāvaniņas. Palīdz Santa Klausam, tā kā no viņa burvīgi sveicieni jums visiem. Ja, ja, jāsaka godīgi, šī enerģija, ko jūs šovakar dodat, es negribētu tērēt vēl 22 gadus. Es gribētu viņu dot vēl kādam. Tāpēc laižam tālāk, neaizliet sev neko! Apsignies to, ka diena projām aiziet brīdi tvēr, turi to sev. Ne jau prom, ne jau projām, steidzies aiziet, ņemot līdz, visu līdz. Un ja būs kāds, kurš tevi nesapratīs, turi vien galvu augstā. Kādēļ gan no nakšīs doties projām? Ja visam, kad mani draugi un mūzika skan, smiegu skan, un skaistas meitenes uzmaina man. Ja tā gan, arī man. Kādēļ gan no nakšīs doties projām? Ja visam, kad mani draugi un mūzika skan, smiegu skan, un skaistas meitenes uzmaina man. Ja tā gan, neaizliet sev neko. Dzīvi šo spēlējot, neaizliet sev neko. Varbūt, ka dažreiz, jo nav vērts sevi tā tērēt. Lai pēc tam skaļa balss ar pārmetumiem manī skan, kam to man. Un ja būs kāds, kurš tevi nesapratīs, turi vien galvu augstā. Kādēļ gan no nakšīs doties projām? Ja visam, kad mani draugi un mūzika skan, spiegu skan, un skaistas meitenes uzmaina man. Ja tā gan, arī man. Kādēļ gan no nakšīs doties projām? Ja visam, kad mani draugi un mūzika skan, spiegu skan, un skaistas meitenes uzmaina man. Ja tā gan, arī man. Nakšīs doties projām, ja visam, kad mani draugi un mūzika skan, smieku skan, un skaistas meitenes uzsmaida man, ja tā gan. Na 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 na
Jūs esat fantastiski. Lielu apdēt dod to, ko mēs vēlamies. Apņemalki, kusalki, cilavalki. Lēdās dejas. Droši apskaujam savus iemīļotos, savas iemīļotās. Dodam bučas, klāstam. Paldies, ka jūs esat šādi. Mēs jūs noteikti mīlam. Kam jautāt man, ko tu domā? Es novēlu katram māksliniekam
uzstāties tieši tai publikai, kurai patīk tas, ko tu dari uz skatuves, jo tad tu esi mīlāts, gaidīts un saņem tieši to, ko tu vēlies. Paldies jums, milzīgs! Jūs bijāt lieliski! Tad, kad mikseri, kur vēl nebija mikseri, sāka dejot 100. debijā, tas bija kaut kāds 90. gadu vidus, tad Senevits un Skaiskalns automātiski kļuva par otrā plāna aktieriem. Tā tas bija. Bet toties mēs tikām pie paskat kādām emocijām, un man ir patiesi prieks strādāt kopā un būt kopā ar labākajiem, Raivo. Ulds. Jāņšuts, mēs taisīsim arī bildi kādu, ja? Jā. Uztaisīsim, sasveicīt tās uguntiņas, iekšēs nobildēšanas ar telefonu. Nē, mums taču ir fotogrāfs. Reku, būs skaisti, bet... Nesteidzamies. Patriem rokās, hei! Hei! Bildēm. Viss mums ir... Buķas, paldies, jūs bijat lieliski! Oh! Hei!